Bet nu dodamies Noteikti, uz Valmieru. Nokusīs, tā kā. Nu dodamies uz Valmieru. Rīt Valmieras teātra mansardas zālē pirmizrāde. Augusts Strindberga kaislība drāmai Nāves deja. Izrāde ir iestudējis šā gada Spēlmeņa nakts nozīmīgās balvas gada režisors ieguvējs Elmārs Seņkovs. Jā, un šī ir otrā viņa iestudētā izrāde Valmieras teātrī. Lūgas trīs dzīves pretrunu plosītos tēlus atveido Ieva Puķers, kuru starp citu šodien ir intervija kultūras dienā, Aigars Apinis un Ivo Mārtinsons. Nāves dejas mēģinājumu vēroja mūsu kolēģi žurnālisti Ilze Strenga. Jūs varat atbildēt, kas ir nāves deja? Un tā ir tā dzīve. Tas, kā tu viņu noeji, tā ir tā, man liekas, nāves deja. Valmieras teātri režisors Elmārs Seņkovs iestudēja Strindberga drāmu Nāves deja. Strindberga varoņa Alisa nerealizējusies aktrise, viņas vīrs, neuzkalpojies kapteinis Edgars un karantīnas inspektors Kurts ieslodzīt vienā telpā. Tā ir dzīve uz vientuļas salas. Naidpilna ir Alises un Kurta 25 gadu ilgā laulības dzīve. Spēle! Tu esi man apklačojusi, ja? Viņa gaida, ka kāds viņu pasargās. Izglābs, pažēlos, kaut kādas gaidas un ilgas tās ir. Kurta ierašanās rada cerību, ka viņa mokošā divsavienība kļūs citāda. Jo tikai viņš varēs izspriest, kuram ciešanas ir lielākas. Visu laiku tie centieni pārvarēt to situāciju ir tas labais, tas labais, uz ko mēs tiecamies. Mm-hmm. Es laiku atrisināt. Un tas bēdīgākais, ka nevar, ir lietas, ko nevar atrisināt. Un tas kļūst vēl traģikomiskāk, ka viņš vēl lien tur, kur viņš saprot, ka nav spēka to risināt. Strindberga slugā Nāves deja ierakstījis arī savu dzīvi. Valmierā Elmārs Seņkovs pirmoreiz kopā strādā ar latviešu skatuves mākslas leģendu scenogrāfu Andri Freibergu. Scenogrāfu stēlu piekārtojas tā, lai skatītājs arī kļūtu par novērotāju. Tu esi slims! Kā slims? Es neesmu slims! Spēle! Šī spoga attēlā zāle, kā es nosaukt viņa, tā elementāri viņa uzradās no Alises stēla, jo viņa izbījusi aktrise. Es domāju, tukša cirka arēna vai tukša zāle, un vientuļa aktrise sied, kur nav realizējusies, un kuras dzīves stāsts ir caur teātri vientuļš, un vēl personīgā dzīve diezgan nevienkārši. Režisors lūg iestudēt tā, lai izrādes notikumiem var noticēt. Bet reizē, lai nebūtu tiksminašanās par ļaunumu. Strindbergs nav mērens. Man ir ļoti interesants, viņš tik svešs manai vispār būtībai, personībai. Tik radikāls priekš manis. Tagad viņš ne redz, ne dzird. Elmārs Seņkovs radošajā komandā strādā arī komponists Edgars Mākanis un kostīmu mākslinieks un scenogrāfa asistente Evija Pintāne. Strindberga Lūgas Nāves deja pirmizrāde 23. Janvārī Valmieras teātra mansardas zālē. Ilze Strenga, Normunds Širkste, Latvijas televīzija.